Halo, mes... Už klubič to bráňu, dímen ľudruna je halo. Halo, halo. Sa to je no eskejšu, si strelce, mesom zvanam te... Pirmo rejzitka zvanam... Ja, pirmo rejz zvanam, ovej, ne trelce da muzik. Cikil zasad, cikil zasad. Mesom divi. Abi? Abi divi, ja, mesom divi. Gustav som žaks. Mūsot. Es tā kā, sakiet, tā, kur tad īsti mēs trāpījām tagad? Uz klubiņu soprāņu ģimene. Ā, soprāņu ģimene. Soprāņu ģimene. Esiet ar mums. Tu par mani, es ar tevi. Ko jūs varētu mums, nu, tā kā piedāvāt? Nu tā, mani gaismas stariņi klausaties. Klausamies. Mums ir mutes armonikas pie baseina spēlēšanas kopā. Varam bārstīt sniegt pulksnīt vējā. Klausies, jūs tur, ja jūs tur smējaties, tad viņš nesmējās. Tas nav zvanīgs. Tad es noliek klausu, un jūs tur ar noliek maliņā un lai iet. Nē, viņš nesmējās, viņam vienkārši šķavas ir. Šķavas. Ai, šķaviņa. Pasaka viņam čaviņa. Čaviņa. Žak Čaviņa, bet varētu kaut kā, jo mēs to numuru tā kā atradām, tur bija rakstīts, mēs jūs izklaidēsim, nenožēlosiet. Jā, mēs viņu ielikām to numuru tur. Un klāt to tekstu arī jūs pielikāt, vai ne? Jā, nebūs nožēlas nekur. Nu, un tad mēs gaidām, kad tas sāksies tā izklaide. Nākat pie mums un visu nākotni izmainīties jūsu atšķelēs skaistajās. Teiksim, līdz 18 gada vecumam ar tur drīkst tā kā nākt uz to jūsu klubiņu? Līdz 18 gadiem mums ir pa dienu. Mums ir pa dienu speciāli nodarbe. Zīgi, kas mums ir ar līdz 18 gadiņiem tiem? Par koku! Kas tur, ko zīst? Varam ap koku dancīt, vesti, viss kaut kā, dabā, pļavā. Tas dances tā kā ir, nu, pilnā ekipējumā vai kā savādāk? Tas ir pilnā ekipējumā, saki. Sagiet, man tāds jautājums, vai tam nav gadījumā sakars ar kaut kāds ar, nu, intīmu pakalpojumiem kaut kas tāds? Mums? Ai, kāpēc jūs tur smējāties, ja? Nu, sākumā, jā, bišķi. Nu, ir. Nē, jo es dzirdēju, ka cilvēks ievilina vienkārši tādā veidā lamatās un pārdod uz ārzemēm pēc tam. Nē, pie mums neviens nelamājās, nē. Jūs ne tā sapratāt, kā lamatās ievilina. Nu, naīvus cilvēks ievilina lamatās. Ja tad tā ir viņa darīšana, ja grib lamatās, var lamatās, var visādā. Kā izpaužās visi tie īpaši? Man jau vairāk patīk bārstīt, niekpulksnīt, vējā, es zinu, ka jums patīk noteikti tas visiem, katram. Nu, mēs jau redz jūs tos žargona apzīmējumus nepārzinām. Ko nozīmējot niekpulksnīt, bārstīt vējā? Tādā, nu, normāla valodā. Man ir aizdomas klausies. Draudzīgi kopā bārstīt vējā katru dienu tā nedari. Katru dienu taču tā nedēļ. A jūs, teiksim, ziemā ar kaut kur dabūna? Mums ir visu laiku. Tas ir mūsu bonus. Man ir vienkārši aizdomas klausies, Gustav, tur nav kaut kas ar orientāciju tur savādāks. Kā jums ir ar orientāciju? Mēs varbūt ne tur piezvanījām tad. Nē, es tad zinu savu orientāciju. A, jo jūs nezinat, tad jums tieši jānāk pie mums ir. Ja jūs savu nezināt orientāciju. Jūs tā kā palīdzēsiet... Mēs atradīsim jums visu orientāciju. Visu orientāciju? Jā. Aha. Nu, es pat nezinu. Droši, puikas. Te nav vispār nekā, nav ko slēpt. Sagiet, jūs tiekaties kur tajā pirtī kaut kur? Nē. Adresi, mums vajadzēja vienkārši jūsu adresi, mēs tā kā, tā jums tā kā reklāma tagad iet, jo viss šitas, ko mēs runājam, skan par radio, jūs var to, nu, iedomāties. Sākumā jums jānāk uz Iepniekalni 4, dzīvoklis 15, jāpiezvan, tad jūs pavadīs uz turieni. Aha, tā ir kaut kā tāda. Nebūs. Tur kaut kā jāpierakstās sākumā ir, vai kā? Nākat. Mans vēlēt prāvs jūs pieņemt.
Mēs padomāsim. Mēs padomāsim. Nedomājiet, puikas nākas. Tas ir pilnīgi savādāk nekā viss šitās diskotēkās. Jā, mēs varbūt pārzvanīsim jums. Tur nav nekādas romantikas mēs tajās varbūt, diskotēkās. Mēs jums pārzvanīsim noteikti pēc kāda mirkli, jā? Es gaidu. Jūs ātri varbūt atstājiet savu telefonu? Jā, mūsu telefons ir 7. 7. 034. 034. 455. 455. Kā sauc? Sauc. Nesakam. Nē, neteiksim. Nē. Davai. Puikas. Kā tevi sauc? Kā tevi? Kā tevi sauc? Ar to jau vajadzēja sākt. Nu, man sauc Nikita. Nikita! Nu, kas tu rīzi no jums? Nu, ko jūs blēņojāt? Nāk vien. Labi, Nikitiņ. Davai, mēs tiksimies noteikti. Sazvanīsimies. Nāk un zvana, ja? Mums tavs telefons ir. Nav ko tu kautrēties un šitos viss. Jā, davai, Nikita. Turās. Zvana, puļi. Zvana, zvanās, jā, turās. Atā.